Eirovīzija piesaista ne tikai mūzikas cienītājus. Daudzi protestētāji izmanto iespēju sasniegt plašāku auditoriju, paredzot, ka konkursa norises pilsētā atradīsies medītēju no visas pasaules. Jāņem vērā, ka šī gada Eirovīzija notiek laikā, kad pasaulē vairākos reģionās norisinās kara darbība. Arī fakts, ka turās Eiroparlamenta vēlēšanas un Eiropas vārds un ar to saistītie pasākumi var tikt izmantot šķelšanas interesēs. Bet, kā teikts, policija un drošības iestādes ir gatavas jebkāda veida apdraudējumam. Eirovīzijas drošības komanda uzsver, ka sadarbībā ar Zviedrijas policiju un Malmes amatpersonām ir nodrošinājusi visaugstāko drošības līmeni visiem dalībniekiem un apmeklētājiem. Terorisma līmenis Zviedrijā kopš pērnā gada augusta pēc vārdarbīgiem protestiem islām ticīgās valstīs rēģējot uz korona dedzināšanu joprojām ir 4. Līmenī no 5. Šobrīd drošības iestādes neredz jebkāda veida drošības situācijas izmaiņas, līdz ar to nav jāuztraucās par terorisma līmeņa kādu īpašu paaugstinājumu Eirovīzijas laikā. Malmē šobrīd ir mobilizēti policijas spēki no visām Zviedrijas malām. Viesiem un dalībniekiem jārēķinās arī ar pārvietošanas ierobežojumiem. Visās oficiālajās pasākuma norises vietās tiek veikti stingri drošības pasākumi. Here around the arena it's a very quite large area. Drošības pārbauda ir tāda pati kā lidostās. Visā Zviedrijā ir arī somu grupas, kuras var ienest koncertzālēs. Eirovīzijā nebūs atļauts ienākt arēnā ar jebkādu izmēru somām. Ir laba ideja atnākt laicīgi, jo drošības pārbauda aizņems laiku. Un ja kāds tomēr paņems līdzi somu, pār iela ir vieta, kur to varēs atstāt glabāšanai. Papildus šiem pasākumiem drošības koncepcija ietver arī detalizētus plānus iespējamiem eskalācijas scenārijiem un atbilstošām preventīvām darbībām. Arī delegācijām ir izstrādāti ieteikumi, kā rīkoties. Protams, neiesaistīties, ja tu redzi uz ielas demonstrāciju, nu, labāk neeji kopā ar viņiem šajā demonstrācijā. Protams, izvairīties no tādām vietām, kur varētu būt konflikts situācijas, proti, kur tiek ir lieli pūļi un lietots alkohols. Mums Latvijai un vēl citām 7 ir paveicies. Mēs esam mazliet nos no centra. Līdz ar to arī pati viesnīca ir izlēmusi neafišēt, ka šeit dzīvo delegācijas. Un tas arī tikai drošības un īstenībā miera nolūkā. Izraēlas pārstāvei ir ieteikts nedoties ielās un drošības nolūkā labāk atrasties viesnīcas numuriņā. Ir piesaistīti arī miesas sargi. Malmas apmeklētājiem no Latvijas ārlietu ministrija iesaka pirms ceļojuma iepazīties ar ceļošanas ieteikumiem, lai izslēgtu pārpratumus un nerastos nevajadzīgas neskaidrības. Ēvalds Dukls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija, no Malmas, Zviedrija.